Re, viss ēters ir te! Bet slēdzotājs Liektas vienošanās būvniecības iepirkumā vairāk nekā 780 tūkstoši eiro Eiropas Savienības struktūra fonda naudas izlietot nelikumīgi. To atklājas konkurences padome. Šī ir pirmā lieta, kad šāda apjoma krāpniecība konstatēta privāta pasūtījuma iepirkumos. Turklāt par konkurences skropļošanu zinājuši gan konkursa dalībnieki, gan pasūtītājs. Par to Vita Anstrate. Sijā Linksona atrodas Olainē, nodarbojas ar radiatoru ražošanu un piesaistot Eiropas Savienības struktūra fondu līdzekļus. Tas sludināja konkursu uz jaunas ražošanas ēkas projektēšanu un būvniecību. Taču darījums bija klāji negodīgs, un negodīgi iegūtā Eiropas fondu naudas summa liela – vairāk nekā 780 tūkstoši eiro. Šī ir pirmā tāda lieta konkurences padomes praksē, kurā tieši privātajā pasūtījumā ir notikusi aizliegt vienošanās un izveidotas kartelis. Šādus pārkāpumus līdz šim mēdza konstatēt publiskos, nevis privātos iepirkumos. Lietā iesaistīti trīs uzņēmumi, kas bija vienojušies par dalības nosacījumiem iepirkumā. Mēs varam runāt par ļoti klasisku veidu, par iepriekš sarunātu uzvarētāju un aizsega piedāvājumiem, kā mēs tos saucam čaules piedāvājumu bez patiesas vēlmes konkurēt šajā iepirkumā. Piņķos esošais uzņēmums CAPK Services bija vienojies ar pasūtītāju par iepriekš sarunātu uzvaru šajā iepirkumā. VLPK Services sagatavoja divu citus CIA Koro būve un CIA Tavs laikmets, finanšu piedāvājumus un konsultēja pasūtītāju par veidiem, kā noraidīt citus pretendentus. Turklāt pēc iepirkuma noslēgšanas celtniecības uzņēmums turpinājis komunicēt ar pasūtītāju par to, kā slēpt neatbilstības Eiropas Savienības fondu naudas apgūšanā, bet Finanšu ministrijai radās aizdomas. Kolēģu aizdomas apstiprinājās, tika saulaicīgi iegūti pierādījumi, viņi nostiprināti krimināli procesuāli un celtas apsūdzības četrām fiziskām personām par krāpšanu lielā apmērā, kas ir izdarīta organizētā grupā. Un tuvākajā laikā šī lieta tiks virzīta uz tiesu, izskatīšanai tiesā. Pēc prokurora teiktā Eiropas fondu līdzekļi ir atgūti. Konkurences padome noslēgus izlīgumu ar PK Services un Tavs laikmets un tiem piemērots naudas sods. Šo darījumu konkurences sargi raksturo kā sevišķi smagu, jo konkurence kropļota no abām pusēm – gan konkursa dalībniekiem, gan pasūtītājiem. Vita Anstrate, Oto Elts un Igors Stāds, Latvijas televīzija.